Labvakar! Pirmo reizi šajā sezonā no Liepājas Olimpiskā centra sporta centra TV tiešraidē Olibet Latvijas basketbola līgas spēle, kurā mainieki Liepājas Trebet uzņem esošos čempions Valmieru Ordo. Ekrāniem šobrīd seko spēlē. Ilgā galā Liepāja tieši ar šo pretinieku jāsaņšās tūlīt pēc pāris dienām. Punktu izteiksmē dod vērā, ņemam pienesumu savai komandai. Tagad pirmo punktu šīs dienas spēlē gan būs viesi. Tieši Vilu Helmiņu, tā kā atkal redzēšanās viņiem abiem šiem kungiem ir Valmierā. Tagad Arturs Bērziņš, sekmīgs no tūlis distances. Viņai fakts, ka šis spēlētājs nav starp piecinieka. Lauž Blaus ilgu brīdi jau ir 3 sekundes zonā. Arturs Bērziņš viņam piespēlē. Neizdod, saspēlē Lasmanim. Lasmanis tālāk ausēm, divi spēlētāji īsa sadarbība. Ausēs vārē šaupa grošo reiz precīzi. Valmier tomēr savu čempionu status, tikmēr Arturs Ausēs groza apakšu spēcīgāk, viņš ir par Demjeru Pitu. Liepājas komanda vēl viens spēlētājs maiņa sagatavojas, laukumā nāks Mareks Jurevičs, pirmais metiens šīs dienas spēlē. Marekam Jurevičam gaida situācija, Liepājas sadaldē starpīgi vienā uzbrukumā par 3 punktiem. Labi piespēle neskatoties no Pitu izpildījumu uz Doru Fišeru. Nu, Fišers, protams, izspēle uz stīlu, stīls neizpild tā metienu. Garos tālāk Buķelkovs, Buķelkovs meties no tūlis distances, Liepāja vēl 2 punkti. Savai komandai Mareks uzbrukumā. Garām gājienis, 2 punkti no spēles un vēl sots pret Mareku Reviču. Garām gājienis, ne tas vieglākais, bet 2 punkti ir nozaris. Šīdienas mača ausēm tālmetienas. Pēdējā sekundē bumba izgriežās. Dženens Stīls uzbrukumā izstīja, bumba glāzāk neišķīts. Uzreiz pēc tam visās spēlēs ir bijusi graujošs pārsvars no Atvēlētajā laikā Doris Fišers viņam piespēle, bet viņu Rēviču šoreiz mēģinē pārķert, neizdevās. Šobrīd 34-27 rezultāts. Kļūdās Liepāja. Lasmans mēģinā cerēja, ka bloķēs, bet kurš gan spēlē spēku uzbrucēja pozīcijā. Viņam 2,7 cm. Tagad nerauzē metēja Dželens Stīls no pilnas distances. Gariem rokām pieliek roku klāt pie šīs te piespēles. Labi piespēle! Saspēles vadītāja pozīcijā. Šodien mans spēlējis ir Griffins. Ausējs groza apakšs, sarežģīts metiens, bet Ausējs esot. Kurim Kalpanis uz kreiso pusi, beigās atspēlē Pitam. Pita metiens precīzi, atkal vadības maiņa. Ar ko atbildēs Liepāja, Buķankovs, Dželens Stīls, tālmetiens. Precīzi, arī Liepāja gada tālmetiens. No vām komandām piezīmē norim. Izspēles groza apakšs, garoza bloķē ar vienu. Tos profesionājus, kur ar smaidu, apvinājas ar tiesnošiem profesu saputumās. Doris Fišers, slamdāk, vārts ārkārtums Liepājnieki. Atkurs Ausējs gūl 5 punktus pēc kārtas savai komandai. Tagad Ausējs arī pirmais, kas gūs punktus. Kā mums no Valmieras puses, bet 3 piezīmes jau Valmieras komandai. Jānis Kalpans garām gājiens, sarežģīts metiens. Jurevičs ar bumbu. Jurevičam pustālais metiens precīzi. Šī te karjera attīsies tālāk, nu, kaut arī viņš ir ļoti pieredzējis un grūti pateikt, kur Mareks var nonākt pēc šīs sezonas. Stīls garām gājiens, metiens grozā nekrīt, Buķankovs izstīja bumbu uzbrukumā. Raito grozā, Liepāja neizšķirts, 53-53. Atkārtot uzbrukumu, ik pa laikam dod rezultātu. Tagad Mātiņš Lāks, tālmetiens, precīzi. Griffins tālāk Buķankovs, Buķankovs tālmetiens precīzi. Nu, Buķankovs kā mēs sākam uzstādās. Tāpēc Krasniņš ar bumbu, Krasniņš pie punktiem vēl šīties spēlē nav fiks. Sarežģīts metiens Robertam, 2 punkti grozā šādi. Stīls krīt, bumbu pie pit. Pits atrod Karaldu Kārlu, Karalds Kārls tālmetiens precīzi, nu, nomierē šo. To kādā formā viņš ir ļoti Liepāja. Labi piespēle, uz garos vēl iepauzē, nu tāds piespēles kā Jurevičs šodien dala. Kļūdā šeit piespēlē, Roberts Krasniņš cerot uz tādu, kā saka, blinda sīstie būs piespēle, neskatoties, beigās savā grozā. Liekas, ka Liepājnieki pabišķi spēlē, garos tā kā slam dala. Liepāja uzbrukumā 5 sekundes, Jurevičs tālmetiens. Precīzi, pirmais tālmetiens Marekam, jo svarīgā brīdī. Groza apakšu izspēle, Arturs Bērziņš viņam piespēle, un šeit nenoretē Liepājas aizsardzība. Bet nekad daudz vēl Valmiera uzbrukumā, lai varētu sagatavot savu. Kalpmans spēlē pret Jurevičs, izpildu sarežģīt metienu, tas grozā iekrīt. Kalpmans ar bumbu spēlē pats pret Buķankovu. Metiens atliecienā, un šīs dienas spēles uzvarētājs mums ir zināms. Nu, Jurevičs tomēr atrod, kam piespēlēt, un nesaltīgs garos šoreiz uz groza apakšu, 2 punktu no spēles, un vēl pārkārt uz Valmierai maz jāspēlē. Liepāja ātri jāuzbrūk, kas ir bumbu izslīd, kas viņš izpild tā pustālo metienu, tas ir precīzi, 2 punktu vērtībā. Metienu, un Liepāja vienalga grib iespēju uzvarēt, kāpēc šādi bija jāmet Evīns Jonās, ikmēr realizē metienu no tūlis distances. No tūlis distances, un Dželens Stīls tālmetienu izpildu, šādi bija jāmet varbūt. Pareizi vien dar spēlētāji. Nu ko, paldies par uzmanību. Es jums saku, cienījumi basketbola draugi, tagad vien ekspres interviju. Šīdien spēlē Valmiera bijusi pārāk.